Labdien, Kristus mīļotiem! Mēs esam svētdienā pirms gavēņa. Un, protams, arī iepriekšā nedēļa mūs pamatot satrauca, izbiedēja un arī bija sāpīga apzinoties, ka karš var izraisīties tepat salīdzinoši netālu. Un tā svarīgā lieta, ko es gribēju šodien padalīt, ir gan mūsu bīskapa aicinājums, gan mūsu diecēzes bīskapa Hans Martina, gan arī mūsu kopīgo, gan arhibīskapa, gan Daugavpils bīskapa aicinājums uz lūkšanu par Ukrainu. Bet pirms es nološu šo aicinājumu, es gribēju nedaudz ar tādām savām pārdomām un arī gaidāmā gavēņa kontekstā padalīties. Sociālajā vidē, sociālo tīklu vidē un arī internetā mēs saskaramies ar biežu aicinājumu, gan ar Krievijas okupācijas šo noziedzības nosodījumu, gan arī ar aicinājumu to nosodīt, un ja kāds tur samīnstinās, tad viņam to daļa tiek kratīts pirksts. Nosodīt noziegumu, īpaši kara noziegumu, vajag. Un tas, kas šobrīd notiek Ukrainā, ir nevis jauns karš, bet karš, kurš turpinās jau 8 gadus, viņš vienkārši pārgājis jaunā fāzē. Krievijas esošā valdošā elite ir izvēlējusies Ukrainas kā valsts izbeigšanu. Un vismaz tā tas izskatās pēc tā, citiem vārdiem sakot, pievienot savu jaunu teritoriju ar spēka palīdzību. Tas ir noziedzīgi, tas ir nelietīgi, tas ir ļauni. Bet mums ir jābūt godīgiem par vienu lietu. Nosodot šo karu, nosodot Krievijas valdošo eliti un kaut kādā mērā arī, protams, visus tos, kas tieši vai netieši to atbalsta, mēs nepadaram sevi labākus. Mēs vienkārši nosaucam lietas īstajos vārdos, bet mēs paši no tā nemainamies. Mēs neesam labāki, pieliekot Ukrainas karodziņu savā profesionālā. Jā, tas viss to var darīt, bet tādā ziņā mums ir jāapzinās viena lieta, ka grēks, kuru veic Putins un viņu sabiedrotie, ir tas pats grēks. Rūsa ir vienāda, vai viņa ir mazā pleķītī, mūsu mašīnā sāk iemesties vienā mazā stūrītī, vai viņa pārņēmus varbūt kādu mūsu mašīnas detaļu, vai pat arī, kur mašīnas ir atstātas ilgstoši, pat visu mašīnu var sarūsēt. Bet rūsa ir viena tā pati. Vai pelējums, kas iemeties vienā punktiņā uz mūsu kaut kur varbūt pie loga stūrī, kur mitrums krājās vai dušs stūrī. Vai, kad tas ir nekurinātā un mitrā, bet varbūt kaut kādā zināmā siltā telpā pārņēmis veselu, varbūt sienu un pat varbūt brands pārņēm visu māju. Pelējums sēna ir viena. Ar to es vienkārši gribēju norādīt, ka ir svarīgi atsaukties šim aicinājumam lūgties par Ukraiņu. Ir svarīgi, ka mēs atbalstam Ukraiņus. Kādi ziedo,
kādu no mums var ziedot. Varbūt kādu arī no mums var apdomāt par iespēju uzņemt bēgļus savā namā. Vai varbūt ir kāds nams, kas stāv tukšs, kurā varētu uzņemt bēgļus no Ukrainas. Jo tie tiešām ir īsti kara bēgļi. Tur ir sievietes, bērni un sirmgauli, jo viņu vīri šobrīd cīnās par savu dzimteni, par savu tēvu zemi. Bet, ja mēs runājam par šo ļaunumu pasaulē, mums jāapzinās, ka tas, ko mēs patiesi varam izdarīt, ir paši šķīstīties no grēka. Un gavēņa laiks mums ir dots. Gavēņa laiks mums ir dots, lai izmeklētu savu sirdsapziņu. Lai īpaši izmeklētu savu sirdsapziņu, lūgt svētā gara žēlstību, lai viņš uzrāda, kur es katrs savā dzīvē kļūdos, maldos, kur es daru ļaunu. Varbūt ne tādu ļaunumu, ka es sūtu citus karā, jo man nav tāda vara. Bet varbūt ļaunumu, ko es saku ar saviem vārdiem. Varbūt ļaunumu ar savu vienaldzību un augstumu pret savu tuvāko. Tamdēļ lietosim šo gavēņu laiku, lai izmeklētu savu sirdsapziņu. Varbūt mēs esam kūtri lūkšanā, kūtri Dieva vārdu lasīšanā, kūtri Dieva gribas meklēšanā. Meklēsim to. Meklēsim atgriešanos, sauksim uz Dievu, lai viņš mums uzrāda un dziedē. Lai tā rūsa, tā pati rūsa, tas pats grēks, kas ir tik acīm redzami, samaitājis mums kaimiņu valsts valdību. Tas pats grēks nepārņem mūs. Tā ir Dieva žēlstība, ka mēs neesam viņa pozīcijā un neesam viņa kārdinājumos. Bet ja būtu. Tāpēc pasauli mēs varam patiesi darīt labāku, kad mēs paklausam Dievam. Un Dievam mēs paklausam vispirms atzīstot savu grēku. Apostols Jānis raksta, ja mēs sakām, ka mums nav grēka, tad mēs maldinām paši sevi. Citiem, ja mēs dzīvojam maldos, mēs dzīvojam melos. Un kas notiek, ka mēs dzīvojam melos? Mēs sākam noticēt tiem meliem. Mēs atkārtojam melus tik ilgi, kā Valērijs Legasovs, kurš vadīja Černobiļas avārijas seku likvidēšanu, ir teicis, mēs melojām viens otram tik ilgi, ka mēs sākam ticēt, ka tā ir patiesība. Ja viņš zināja iemeslus, kas noved līdz katastrofai, bet valsts to bija padarījusi par noslēpumu. Tas pats grēks, tā pati rūsa. Tāpēc lietosim šo gavēņu laiku, lai izlūktos svētā gara žēlstību, lai viņš izgaismo mūsu sirds, izgaismo katru stūrīti, un mēs varam nest Dievu priekšā, lai viņš nokas to rūsu, lai viņš dziedina un šķīstī mūs no šīs rūsas, kas var pārmesties uz visu mūsu sirdi, vēseli, un padarīt mūs neciešams pašiem savā priekšā un citu priekšā un, protams, Dievu priekšā. Lietosim šo laiku, lai grēku nožēlā, lūkšanā, Dieva vārdu cītīgā studēšanā, lasīšanā atgrieztos pie Kunga. Un papildus šim aicinājumam, ko es jums nolasīšu priekšā, tas ir labākais, ko mēs varam darīt. Gan Ukrainas, gan savas valsts, savu tuvo un mīļo un pārvisam savā labā. Bet ieklausīsimies arī mūsu aicinājumā, ko bīskapi ir uzsaukuši un ko mūsu Liepājas bīskaps Hanss Martins ir formulējis sekojoši. Es arī pievienošu šo dokumentu mūsu WhatsApp grupā, bet es viņu arī nolasīšu jums. Aicinājums lūgties par Ukrainu arī pusdienlaikā. Karš nav nekas jauns, bet nāk mums tagad tik tuvu.
Esam aicināti rūpēties par savu tuvāko. Aizlūkšana vienmēr ir pirmā un galvenā, bet arī pie tā neapstāsimies. Lai Dievs dod mums caur lūkšanu saprast, ko mēs katrs varam papildus palīdzēt. Viegli ir domāt, ka mūsdien attīstītajā pasaulē karš vairs nenotiek. Tomēr tādu attīstību Dievs nav solījis. Dievs turpretī ir solījis savu klātbūtni un palīdzību tiem, kas uz viņu paļaujas. Pēc bīskapa kolēģijas aicinājuma mudinot sabiedrības pārdomām un lūkšanu par Ukrainu, tās iedzīvotājiem brīvības aizstāvjiem, aicinām zvanīt mūsu dievnam zvanu šajās izšķirošajās dienās katru dienu 12:00 apmēram 1 minūti. Baznīca zvana aicina skatīties uz augšu. Bieži vien zvani atrodas baznīcas tornī, kas ar savu smaili rāda uz debesīm. Ap psalmu vārdiem esam aicināti teikt, es paceļu savas acis uz kalniem, no kurienes gan man nāk palīdzība. Mana palīdzība nāk no tā kunga, kas ir radījis debesis un zemi. Baznīca zvani mūs aicina apstāties. Dienas ritumā un pienākumos ir viegli iegrimt darīšanās un aizmirst savu un citu garīgās dzīves kopšanu. Apstāties, lai neaizmirst to, kas ir svarīgs. Šajā laikā nedrīkstam būdam aizņemt savās rūpēs aizmirst aizlūgt par Ukrainas tautu, kas cieš. Bet arī apstāties, lai galvenokārt neaizmirst Dievu rūpes par mums caur savu dēlu Jēzu Kristu. Baznīca zvana vienmēr nes līdz vēstījumu par viņu, kas mūsu dēļ ir cietis, miris un augšām cēlies. Jēzus Kristus ir vienīgais, kas pamatot var teikt. Pasaulē jums ir bēdas, bet turiet drošu prātu. Es pasauli esmu uzvarējis. Kā arī, kas man tic, dzīvos arī, ja tas mirs. Baznīca zvana mūs aicina būt vienotiem lūkšanās. Parasti zvanus lieto, lai sasaukt, pievērst uzmanību un vienot mūsu rīcību. Kad mūsu baznīca zvani šajā laikā zvanīs, esam aicināti būt vienoti konkrētā laikā lūkšanas nodomā par Ukrainu. Jēzus Kristus mūs īpaši aicina būt vienotiem lūkšanā. Neskatoties uz to, vai dzirdat baznīcas zvanus vai ne, apstājieties 12:00 lūkšanā. Šajā laikā mēs esam aicināti kopā ar daudziem lūkt tieši par Ukrainas tautu. To var darīt vienkārši, apstāties uz brīdi, apzināties sevi Dievu priekšā un lūkt, Dievs izglāba un sargā Ukrainu. Un lūkt mūsu Tēvs lūkšanu šajā nodomā, vai lūgt pašu saviem vārdiem. Iespējams lietot pievienoto kārtību, kurā galvenokārt lietot formulējumu, kas mums ir pazīstama no mūsu baznīcas liturģijām. Mēs tuvojamies gaveņu laikam, kura nolūks ir arī īpaši veltīt laiku lūkšanām un garīgās dzīves pastiprināšanā. Lai šis laiks palīdz mums labāk disciplinēt savu garīgo dzīvi, un lai šis labais paradums saglabājas, turpinot dot labus augus arī pēcgavēņa laikā. Pievienojos mūsu arhibīskapa Jāņa rakstītajam aicinājumam Lelba mājaslapā. Steigsimies uz savām baznīcām, lai vārdā, sakramentos un draudzes kopībā atkal piedzīvot Dievu mūsu vidū. Svētīgu gavēņu laiku bīskaps Hans Martins Liepājā 26. Šā gada 26. Februārī. Paldies, Kristus mīļotie, ka uzklausījāt. Es ceru, ka kaut kas no tā visi jūs sirdīs krita, iedrošināja un iedvesmoja. Nožālosim savus grēkus un lūksimies par Ukrainu. Lai Dievs jūs svētī!